raidīt vairāk uz šāvienus un noslepkavot. Veikala stāvvietā šodien laupīta dzīvība tēvam, vīram, darbadevējam un deputātam Andrim Ļupkam. Izsaukumu uz notikuma vietu valsts policija saņēma īsi pirms 2014. Ierodoties arī mediķiem konstatēts, cilvēks ir miris. Savukārt šāvējs aizbēdzis. Nekavējoties tika uzsākti meklēšanas pasākumi, valsts policija izsludināja plānu slazdi. Un kā rezultātā pusotras stundas laikā tika aizturēts viens no vainīgajiem personam. Automašīnas vadītājs, ar kuru mašīnu šāvējs pameta notikuma vietu. Drīz vien Rēzeknē notverts arī viņš, iespējamais šāvējs Igors Haits. Kas īsti starp abiem noticis, nav zināms. Haits ir valdes loceklis uzņēmumā Rēzeknas būvservis. Vai konflikts saistīts ar Ļupkas profesionālo darbību, uzrunātie nogalinātā kolēģi apšauba. Notikuma vietā, ko šo pēcpusdien bija ierobežojusi policija, bija redzams upura uzņēmuma Lūsēni auto. Iemesls gan vēl nezinu, to varēs komentēt gan policijas, gan visi cici. Kāpēc tas tā ir noticis, bet tas ir noticis. Nekādu darbību mums neviena nebija. Man ir grūti spriest. Mēs šodien no rīta smējāmies, runājām par visu kaut ko. Redzēju līdz pusdienām. Viņš centās visu kaut ko darīja, būvēja, plāni bija visādi. Andrim Ļupkam piederēja plaši zemes un mežu īpašumi, kā arī pelnoši kokapstrādes uzņēmums Lūsēni. Tāpat masticams, ka slepkavība saistīta ar Ļupkas politisko darbību. No Zaļo un Zemnieku savienības saraksta viņš bija ievēlēts Ludzas novada domē. Nekādā veidā negribu to saistīt ar par darbu pašvaldībā kā domas deputātam. Tā versija ir izslēgta, bet citas versijas, lai pārbauda, protams, policija. Izskanējušas arī versijas, ka nozieguma vietā atradušies abu pušu radinieki. Valsts policija ir uzsākusi izmeklēšanu. Dinieķim Ļanva, Māris Justs, Latvijas televīzija.